Re! Viss ēters ir te! Sāpošas zobas grūtniecība, ar kādu jāizrunā kara šausmas. Jāatrod veterinārās sunim vai apavi pavasarim. Tik dažādas ir vajadzības cilvēkiem, kas bēgot no kara ir ieradušies Latvijā. Lai palīdzības sniedzēju un tie, kam tā vajadzīga satiktos, tapusi vienota interneta platforma propozīcija LV jeb piedāvājuma LV. Un turpināja Kīnce. Polinai sāp zobs, bet bail nav nemaz. Nezinu, kas man ir pats mīļākais ēdiens, bet visvairāk man patīk spēlēties ar draugiem. To, ka ārstēšana būs bez maksas, jo mamma ar meitiņām ir kara bēgļi, Marina uzzināja tikai klīnikā. Tas ir lieliski. Mēs pat nezinājām, ka bez maksas pierakstījāmies, jo reāli sāp zobs jau otro dienu. Nav citas izejas. Zobus ārstēšu un tad mājās pamācīšos. Jo bijām privātā klīnikā ar jaunāko meitiņu. Atbraucām un pēkšņi saslima, bet vispār dzīvojam pie radiem. Mūs ļoti atbalsta. Mums neko nevajag. Bieriņos esošā zobārstniecība akūto palīdzību pieaugušajiem un visa veida zobārstēšana Ukrainas bērniem sniedz bez maksas. Ko nu mēs spējam un mākam, to nu mēs arī sniedzam un palīdzam. Tāpat ārsti nolēmuši saviem ukraiņu pacientiem neuzdot nevienu jautājumu par karu. Tā, ka mums viņi nākt, protams, visiem bija gribētos varbūt kaut ko vairāk zināt, bet es lūdzu daktariem neko neprasīt, lai kaut kādā ziņā sajūtās parastā medicīniskā apmeklējuma brīdī, lai nebūtu jādomā par to, kas jau ir tik traks. Smaida klīnikas piedāvājums līdzās desmitiem citu atrodams platformā propozīcija LV, ja piedāvājuma LV. To brīvprātīgi izveidoja un uztur aktīvas Twitter lietotājs un datorspeciālists, kuri nolēma, ka visi daudzie palīdzības piedāvājumi jāpublicē vienu vietu. Cilvēki šobrīd ļoti grib palīdzēt, un arī uzņēmumi grib palīdzēt. To piedāvājumu ir daudz, bet viņi ir izkaisīti visā plašajā internetā. Mājaslapā redzamas privāta prakses, kur bez maksas ukraiņus ārstē, durvis ver muzeju, teātru un zoo. Redzami restorāni, kas ēdina par velti un vietas, kur saņem gan drēbes un pārtiku, gan emocionālo atbalstu. Mēs pārbaudām katru ierakstu, katru piedāvājumu, mēs vēlreiz piezvanām, pārliecināmies, ka tas tiešām tāds ir, ka šī te palīdzības sniedzēja ir uzticami, jo, nu, es domāju, šobrīd Ukrainas cilvēkiem ļoti svarīgi, lai tā ir droša vieta. Bet tik viens uzņēmums, kurš vēlas atbalstīt, droši var pievienoties. Aiki Incivants Milovs, Latvijas televīzija.